Coaching plus mentoring programma ir domāta vadītājiem. Mēs pēdējā laikā domājam par biznesa ilgtspēju, bet cik daudz mēs aizdomājamies par vadītāju ilgtspēju tik ļoti mainīgajā vidē un apstākļos, kuros mēs dzīvojam pašlaik. Man liekas, ka šī programma ir tad ļoti labs instruments, ko apsvērt tiem cilvēkiem, kas kaut kādā veidā meklē nākošo līmeni. Vai nu tā ir kaut kāda sava personiskā izaugsme, vai arī tie ir tā kā vadītāji, kas meklē nākošo līmeni veidā, kādā viņi strādā ar savu organizāciju. Jo viens ir tajā ikdienā varbūt vadīt mums tādas ierastas lietas kā procesi, KPI, virzību uz rezultātu, bet tad laikam tas nākošais līmenis ir tā sapratne, ka tev tā organizācija ir būvēta caur personībām, kurām katram ir savs izaugsmes ceļš, un jo labāk tu viņu sapratīsi, un jo labāk tu spēsi to savam kolēģim tajā palīdzēt, jo, manuprāt, jūs tiksiet daudz augstāk un sasniegsiet daudz vairāk. Tas temps, viņš ļoti bieži ir nepieciešams lēnāks, nekā varbūt tu gribētu, jo, ja tas ir pa cilvēku, ja tad tam jāļauj izaugt un attīstīties pašam. Es domāju, tas ir tas, ka nesaspringt, nesteigties, ja, bet ļaut tā kā produktam kaut kādam vajag nofermentēties, tad šeit attiecīgi tām zināšanām jānosēžās vai strādāt ar kādu cilvēku un uzdodot jautājumu, jāļauj viņam arī par to padomāt, nevis uzreiz spiest uz rezultātu. Un to panāk tieši tajā programmā, domājot un ejot cauri tādam procesam, kā viņš uzbūvēt šeit. Man laikam tas iegums ir tieši tā iespēja atrasties ilgākā laika periodā domāšanas procesā, kas nav ikdienas domāšanas process. Un tieši tas, kad ir tas tikšanās pauze, kas izstiepiņu laikā varētu būt šķist mākslīgi, bet vienlaicīgi varbūt arī tēmīgi. Un tā iespēja atgriezties un mobilizēties ar pietiekami lielām domāšanas pauzēm, man iedev to lielāko pievienotā vērtību. Tu vari iemācīties spēlēt klavieres tikai tad, ja tu viņus regulāri trenējies, spēlē. Un ja tu esi aizgājis uz vienu nodarbību, tev kāds priekšā ir nospēlējis skaņdarbu, un tu esi to noklausījies un ej mājās, tad tu vienkārši esi bijis skaistā koncertā. Šī gadījumā mēs pusgadu esam trenējušies spēlēt klavieres paši, un tajā brīdī, vienā brīdī, tu konstatē, ka kaut kas sāk skanēt, kaut kas tev izdodas, un kamēr tu sēdies koncertā un klausīsies, tikmēr tu nekad nebūsi tas, kurš spēlē. Vadītāji, kas piedalās šajā mentoringa programmā, jau ir talentīgi un jaudīgi līderi. Un visticamāk, viņi būtu veiksmīgi katrs savā jomā, neatkarīgi no tā, vai viņi piedalās šajā programmā vai nē. Atšķirība būtu tajā, ko tas prasītu – enerģijas un laika resursu ziņā. Jo būtiskākais, ko šī programma piedāvā, tā ir pieredze, kā ir iet šo ceļu tad, kad tev blakus ir cilvēki, kas tevi vēlas atbalstīt, stiprināt, iedvesmot, kas tevi ir gatavi uzklausīt, ar kuriem tu vari pārunāt domas, idejas, kas tev dod apziņu, ka tu neesi viens tāds ar savām problēmām, lai kādas tās arī būtu. Protams, tas ir svarīgi ikvienam cilvēkam, taču domājot tieši par vadītājiem, tas būtiski vairo vadītāju pārliecību un jaudu. Ļoti liels iegums man bija no mentīs grupas saprast, ka visiem ir uzņēmumā tā kā, nevis problēmas, bet visi saskarās ar tādām lietām, cilvēcīgām, lai arī kādā amatā būtu vai kādā uzņēmumā tu būtu, tās problēmas ir līdzīgas, un tad apzināties, ka ne tikai tavā uzņēmumā tā ir, bet arī citiem, un citi arī par to domā un cīnās, un katrs iziet tam procesam cauri. Personiski priekš sevis es sapratu, ka es dzīvoju arī ne dēļ tikai darba, ka man ir daudz lietas apkārt, ko es ikdienā varbūt nebiju pamanījusi nākot šo programmu. Ja? Bet, protams, nedrīkst aizmirst arī to lielu daļu sevis, kas manī ir. Jā, tas ir mans darbs, kas man ļoti patīk, ko es mīlu, bet tajā pašā brīdī tas neesmu viss es. Šī pirmkārt laikam šķiet ir programma, kas mazāk iedod tehniskas zināšanas, bet vairāk vairo tādu nezinu, vispārēju izpratni un dod kaut kādu jaunu skatu punktu uz lietām.
Daudzas no atklāsmēm, pie kā mēs varam nonākt, tev nav iespējams nonākt vienas pēcpusdienas vai pat vēl vienas nedēļas laikā. Tā kā, nu, un tas, manuprāt, arī ir tāds, tas galvenais ieguvums, ko es novērtēju, bija tas, ka tas ir pietiekoši pagaršs laika periods, kurā tu vari iet cauri un tev ir tā dota tā iespēja caur palīdzēšanu citiem patiesībā veikt arī diezgan labu sevis pašanalīzi. Šeit ir ļoti personificēta tāda pieeja katram procesam, katram mentoram, katram mentī un tajā miedarbība. Tad, kas man vēl patīk šajā programmā, ka tā programma nebija vienkārši tur 10 stundas, 5 dienu laikā un viss. Bet šeit bija tās process, kas ļāva to visu informāciju saņemt un saprast. Jo katram cilvēkam vajag saprast, kā es varu to pielietot, ko es darīšu un kāds būs rezultāts. Ja rezultāts nepatīk, kā mēs varam darīt savādāk, lai tas rezultāts izdotos. Un šī programma ļauj šo informāciju lēnām pieņemt, saprast un iemācīties izmantot tos instrumentus un to visu pieredzi, ko mēs šeit esam guvuši ne tikai, protams, arī no pasniedzējiem, bet arī no līdzdomājušiem cilvēkiem, kuri šeit šajā grupiņā ir atnākuši brīvprātīgi. Viņi grib mācīties un tas ir ārkārtīgi vērtīgi. Tas lielākais iegums īstenībā, es teiktu, ir tieši cilvēki. Satikšanās ar viņiem, klausīšanās, dalīšanās ar viedokļiem un tam līdzīgi. Un ar to jau arī tas viss tā kā nebeidzās ar to programmu, ar tiem 6 mēnešiem. Tas nebeidzās, tie cilvēki paliek tev līdzās arī un ir sasniedzami visu laiku. Tas, man liekas, tas ir lielākais iegums. Jā, Andriš, arī tas nosciņš šī programma arī pusgadu, tas ilgums sākumā varbūt liekas biedējoši, nebūs laika, bet tu saproti, ka to 6 mēnešu laikā tu kā izdzīvo dažādas ciklus un tas tai attīstībai šo ciklu izdzīvošana arī ļoti svarīga. Tā ir tā atšķirība, jo parasti kursos visnotaļ ir tā, ka tu esi samācījies gudras lietas, esi sev piefiksējies kaut ko, un tad tu esi beigtu normāli. Ja? Tad tev ir atkal rutīna, un tev vairs varbūt pat pēc dažām programmām bija kaut kāds pēc tam follow-up programma, bet viņa ir tāda vienreizēja, un šeit man gribētos cerēt, ka šī zināšanas un pieredze, ko mēs guvām, ir paliekošā. Dēļ tā tieši formātā, kā programma ir uzbūvēta. Viens no maniem mentoriem savā laikā sacīja, ar ko atšķirās vadītājs no laba vadītāja. Viņš saka, tā atšķirība ir starp to, ka labākam vadītājam labāks skatu punkts uz esošiem apstākļiem. Tas, kas palīdz iegūt labāku skatu punktu, ir tas, ka tu pārunā to ar citiem cilvēkiem, kas iet cauri līdzīgiem izaicinājumiem. Ja tu jūties viens savos izaicinājumos vai neziņā, kāds lēmums pieņemt, vai ir jautājumi, kā virzīties uz priekšu, tad šī programma ir ideāla vieta un vide, kur arī pārdefinēt un nosaukt vārdos lietas. Jo mēs varam izmainīt tikai to, ko mēs varam nosaukt vārdos. Ja mēs runājam par mentoriem, tad ir vērts piedalīties cilvēkiem, kuriem jau ir uzkrāta kaut kāda veida pieredze, ja? Kaut kāda cilvēku vadīšanas procesos, kuri jau saprot, kur viņam ķerās kaut kas, kur viņam kaut kas neizdodas. Tiem cilvēkiem, kuriem nav tikai teoretiskas zināšanas, bet arī praktiskas zināšanas. Jo tieši tad, kad tev ir praktiskas zināšanas, tu vari arī novērtēt tos instrumentus, kuri ļauj tev atrisināt to, ko tu pats neesi atrisinājis. Ja? Tāpēc vadītāji, vidēja līmeņa vadītāji, augsta līmeņa vadītāji un cilvēki, kuri vada citus cilvēkus, bet kuram jau ir kaut kāda uzkrāta kaut kāda pieredze. Noderīgi droši vien ir jebkuram, kurš ir kaut kādās vadīšanas pozīcijā vai kuram ir atbildība par citu cilvēku darbu un vadīšanas funkciju. Tiešām nu, vadītājs savā lomā bieži vien ir diezgan vientuļš un tāpēc risinājumi situācijām varbūt dažkārt dēļ laika spiedienu vai situācijas vienkārši nenāk tik viegli. Tu saproti, ka tu neesi viens un ir daudz citi ar līdzīgām tēmām ikdienā saskarās un tāpēc tas ir labi, kad ar to var padalīties un arī saņem kaut kādus ieteikumus vai skatu no malas, kas ir, nu, pa ko bieži vien neaizdomājies.
man jau liekas, ka šis stāsts arī ir ļoti lielā mērā par to, ka katram no mums ikdienā tev vajag to kaut kādu partneri, cilvēku, sparinga partneri, nu, kurš tev kalpo kā šis atbalsta punkts, ar kuru tu vari droši nu, diskutēt, runāt par sev svarīgām aktuālām lietām un kurš, protams, ir gatavs ieklausīties. Protams, šis kurs iedod arī ir praktiskas metodes, varbūt kā šo mentoringa procesu vadīt un virzīt tajā brīdī, ja mēs tā ļoti mētiecīgi izvēlamies kļūt par mentoriem nākotnē, bet pat, ja mēs to nedaram, man liekas, tas labi nostiprina to sajūtu, kad katram no mums šādu cilvēku vajag. Un man liekas, ir labi, ka mēs esam abās divās pusēs, kad mēs kādam esam šis te atbalsta punkts ikdienā un sapratni, kad arī mums katram pašam tādu vajag. Un tad, ja tas ir, man liekas, ka tas mums palīdz daudz vairāk un labāk augt un attīstīties, nekā tad, kad mēs esam spiesti nereti vieni paši ar saviem izaicinājumiem mēģināt tikt galā. Man liekas, ka neskatoties uz tādu mierīgu un gana garu programmas saturu, ja tas enerģijas daudzums, ko katrs no mums un arī es dabūju ar to programmu un iedrošinu un dabūju arī pielietot pieredzē un dabūju arī atgriezinisko saiti pēc tam, viņš ir patiešām grandios, jā, tā es varētu teikt, un līdz ar to, domāju, ir vērtīgi patiešām šo programmu attīstīt, stāstīt vairāk pa viņu, popularizēt, jo visnotaļ tas palīdz pēc tam ikdienā. Un palīdz arī tādā life-work balance, latviski runājot, attīstīt un nonākt līdz kaut kādam sabalansētam dzīves modeli. Vai vismaz būt ceļā uz to, ja tas ir par ceļu, nevis par rezultātu. Ja iepriekš minētājs tev uzrunāja, tad piesakies nākamajai mentoring programmai pats vai iesaki to kolēģim vai draugam.